Valsts policijas priekšnieks norāda, ka nekārtības nedēļas nogalē netiks pieļautas un sola ar bardzību vērsties pret visiem, kas slavinās un attaisnos Krievijas karu Ukrainā. Šie Krievijas pilsoņi, kas dosies vēlēt, mēs prezumējam, ka liela daļa ir Putina atbalstītāji. Mēs neticam demokrātiskām Krievijas federācijas prezidenta vēlēšanām, līdz ar to arī saskatām tādā veidā šos te riskus to cilvēku darbību kontekstā, kas dosies vēlēt pār esošo režīmu. Policijas priekšnieks uzsver, ka ir pamats šos cilvēkus pārbaudīt, lai pārliecinātos, vai viņu uzturēšanās Latvijā ir likumīga. Mēs plānojam pārbaudīt katru, kas dosies, pirms viņš tiek vēstniecības teritorijā, attiecīgi tiks veidot šie te koridori, tāpēc mums piesaistīta valsts robežsardze ar attiecīgajiem speciālistiem, sistēmām, datubāzēm, vispārējo, lai mēs varētu pārbaudīt un attiecīgi, ja tiks konstatēts šie te pārkāpumi, tiks uzreiz iestartētas šīs te izraidīšanas procedūras. Šāda kārtība paredzēta visos trijos tā dēvēto vēlēšanu punktos. Reaģējot uz ziņām, ka Krievija varētu izvietot vēlēšanu autobusus netālu no Baltijas valstu robežām, pastiprināti tiks pārbaudītas arī personas, kas šķerso Latvijas-Krievijas robežu. Nedēļas nogale būs izaicinoša arī tāpēc, ka šo tās augto vēlēšanu datumi sakrīt ar citu Latvijas vēsturei svarīgu notikumu piemiņu. Provokāciju riskus šorīt raidījumā Rīta panorāma uzsvēra arī robežsardzes priekšnieks. Tāda riska ir, jo zinām, ka sakrīt datumi gan leģionāru piemiņas diena, gan nacionālās pretošanas diena 17. marts. Baltkrievijas propagandā tiek tiražēts šis 16. marts. Leģionāru piemiņas diena attiecīgi mūs asociēja ar nacistu pēcnācējiem, attiecīgi tas varētu būt pakārtots arī notikumiem Latvijā. Un izmantots Baltkrievijas, Krievijas ģeopolitiskiem mērķiem. Šīs nedēļas sākumā, 11. martā, Baltijas valstu policijas un robežsardzes pārstāvji pārrunāja nedēļas nogalē iespējamos drošības riskus. Baltijas drošības dienestu pārstāvji ir vienisprātis par gaidāmajiem izaicinājumiem un strādās līdzīgi. Artūrs Oļševskis, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.